Jā, turpinot izglītības tēmu, joprojām pedagogi cenšas rast risinājumu un kopsaucēju ar izglītības ministriju par atalgojumu un slodzi. Kā jums liekas, vai skolotāju prasības ir nesamērīgas un nepamatotas? Nu jā, bija tikko mītiņš pie ministru kabineta un uz tribīnes uzkāpa premjere. Varēja redzēt, ka viņi ir saērcināta, dusmīga. Nu, premjers nedrīkst būt nekad dusmīgs, vismaz uz āru. Nu, varbūt kādā sanāksmē viņš var parādīt dusmas, bet nu, katrā gadījumā mītiņā viņam nav tiesību tā darīt. Nu, te Siliņa parādīja, ka viņa nav profesionāla politiķa. Tā, bet tā būtu viņas problēma, tā nav izglītības problēma. Bet, kuri sals? Viņi prasa, ko jūs gribat? Tā atbild ļoti vienkārši. Pedagogi grib, lai tā vienošanās, kāda bija starp valsti, kuru šobrīd pārstāv Siliņa, un pedagogiem, kurus pārstāv arodbiedrība, lai tā tiktu pildīta. Tagad pagājis ir, cik tur pagājis, gads laikam, jā? Valsts ir nolēmusi nepildīt šo vienošanos. Palielinot stundu skaitu, kur pedagogam jāpavada klasē. Nu, tā nedara. Vienojas un pēc tam maina šos te stundu sadalījumu, cik klasē, cik neklasē. Nu, un tad vēl tur ideja pāriet uz 60 minūtu mācību, nu, nevis mācību stundu, bet uzskaitīt pedagogiem pēc šī principa. Tās visas idejas ir, es atceros, 2014. Man liekas, ka 15. Gads tā bija straujumas valdība, bet tur bija ministrijā tāda Papules kundze, kas vēlāk aizgāja politikā. Visas tās idejas ir apmēram 10 gadu vecas, un viņas visu laiku tiek izvirzītas. Es jums pateikšu tā, ne tas ir pirmais vienošanās jāpilda, un ap ko viņi cepās ministrija, tas nav tas jautājums, tā nav izglītības, vispārējās izglītības dienas kārtības galvenais jautājums. Tie ir pilnīgi citi.